Konkurss par logo precēm, kas ražotas Balvos, tika izsludināts jau aizvadītajā gadā un guva lielu atsaucību. Uzvarētāja noteikšana starp 37 tā dalībniekiem gan nesot bijusi vienkārša. Konkurss bija ar pietiekami lielu publicitāti, darbi bija parādījušies Balvu mājaslapā, viņi bija apskatāmi sabiedrībai, sabiedrība varēja par viņiem balsot, izvēlēties arī labāko. Par labāko tika atzīta Evitas Slišānes stilizētā strūklaka, kas jau pavisam drīz mazas uzlīmītas veidolā liecinās par preces piederību pilsētai un novadam. Mums ir ļoti slavena strūklaka, ko noteikti zin visi, gan kā tikšanās vieta, gan arī kā ļoti skaists dizaina elements, es domāju, mūsu Balvu pilsētā. Sākumā bijusi iecera veidot atpazīstamības simbolu Ziemeļlatgales biznesa centra mājaslapā atrodamajai uzņēmēju datubāzei, taču vēlāk ideja paplašinājusies. Ņemot vērā to, ka mēs esam par Latgales attīstību un to, ka lai tomēr vairāk attīstās Latgalē tā uzņēmējdarbība, es domāju, tas būs svarīgi, ka pierādīt to šo logo to, ka nu, tomēr prece nāk no Latgales. Lai gan uzvarētājs ir tikai viens, ieguvēji ir daudzi. Jau šobrīd logo izmantošanas iespējas ir piešķirtas vairākiem pilsētas uzņēmumiem. Pasākuma laikā viņi klātesošos iepazīstināja ar savu ražoto produkciju. Es iemēršu caurspīdīgā parafīnā. Izlīdzinās visi grumbulīši, visi nesmukumi šādā veidā. Un arī otrs moments ir tas, ka pats noslēdzošais ir laka. Manuprāt, kad ir Latvijā ražotie produkti, un gan pārtikas, gan nepārtikas, viņi ir kvalitatīvāki. Vai jūs turpmāk meklēsiet arī preces ar uzlīmīti ražotas Balvos? Jā, protams. Logo ražotas Balvos būs vietējo ražotāju atpazīstamības simbols, kas ar produkciju nonāks gan daudz vietu Latvijā, gan ārpus valsts robežām. Redzēsim, kādas atpelnīs sev turpmākajās gaitās mūsu, bet uz iepakojumiem uzliksim zīmīti, lai var redzēt, kad mēs esam no Balviem. Un mēs par to lepojamies.